Re, viss ēters ir te! Labas un gaidītas ziņas šodien saņēmušas ģimenes, kurās aug bērni ar kustību traucējumiem. Rehabilitācijas centrā Poga atklāta vēl nebijusi ūdens dziedniecības telpa ar pērļu vannu. Tāpējiem bērniem, kuriem jāmazina muskuļu sasprindzinājums un sāpes ķermenī, turklāt tas sniedz arī iespēju relaksēties vecākiem. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. 12-gadīgais Leons šodien ir pirmais, kas izmēģina jauno ūdens dzirniecības telpu un pērļu vannu. Rehabilitācijas centra Poga darbiniece vannu ietarbīnos 15 minūtēm, kuru laikā bērni, kuru muskuļi nespēja darboties pilnvērtīgi, saņem rehabilitāciju ūdenī. Bija visai silti, bet arī biedējoši. Tīpaši, kad masai mugurtā pišķi ļoti liels. Tas gāzes, tas spiediens, vai kā to sauc? Spiediens? Nu, straume liela. Nu, bet vēl taču nāks. Nu, es nākšu, jā. Šīs pērļu vannas bērniņiem palīdz novērst muskuļu tonusu. Arī emocionāli ir ļoti labi, tur ir gaismiņas iekšā, nu, jā. Visādas, jā. Atslābināties var. Leonam tieši pēc fizioterapijām ļoti labi atslābināja muskuļus un, nu, arī pašsajūta uzlabojās. Tā ka noteikti nāksim vēl. Pie vannas ir arī pacēlājs tiem bērniem, kuri paši nestaigā. Arī vecāki vannā var atslābināties, saņemot zemūdens masāžu. Iekārt iegādāt ar uzņēmēju atbalstu, bet sabiedrības atbalsts dziedojot ir svarīgs, lai arī turpmāk šie bērni konkrēto pakalpojumu varētu saņemt bez maksas. Rehabilitācijas centrs Poga ir vieta, kur bērnus un vecākus saprot un mīl. Un šodien ir mums vēl viena mīlestības dāvana šiem bērniņiem – ūdens rehabilitācijas telpas atklāšana. Pogā šādas palīdzības nebija iespējas. Mēs bijām vairāk tieši fizioterapijas centrs un nu, tagad ir klāsts paplašināts. Hidromasāžas efekts samazina sāpes, stresu, trauksmi, normalizē asinsspiedienu. Mēs plānojam šobrīd, ka dienā tie varētu būt 5 bērniņi, kuri saņem pērļu vannas procedūras, un 2 vecāki, kuri dodas uz zemūdens masāžām. Un tad katra kursa laikā vidē ir 10 bērniņi, kuri šīs pērļu vannas saņems. Tas nozīmē, gada griezumā tie būs aptuveni 150 bērni. Kopumā Latvijā ir aptuveni 8000 bērnu ar kustību traucējumiem, un gada laikā Pogā tiek palīdzēts vidēji 500 pacientiem. Vita Anstrate, Oto Ailts, Latvijas televīzija.